Tete ar biznesu. Raidījums tapis sadarbībā ar Eiropas Savienību un Altum – naudu un atbalstu uzņēmējiem un biznesa uzsācējiem. Divus gadus atpakaļ tu pameti algotu darbu, lai sekot savam sapnim. Pastāst mazliet vairāk. Tā arī bija. Konditorijas studija Tarte, dibināta 2016. gada februārī, nodarbina 10 cilvēkus. Mērķis – saglabāt uzstādīto kvalitātes līmeni. Nolēmu vairāk pievērsties saldumu un kūku lietām, un ja jau to dara, tad dara tā pa īstam, un ja pa īstam, tad jāpamet ir tas, ko tu darīji līdz šim pa īstam, lai tev ir pietiekami daudz laiks to izdarīt. Kā tev nebija bail mesties šādā izaicinājumā? Bija bail, vienmēr ir bail, un izaicinājuma pārvarēšanas galvenā doma ir baidoties pateikt jā. Un tad, kad tu pasaki jā, tev vairs nav īsta varianta, tev ir jāturpina, jo kauns jau ir, ja tev neesi to īstenojis. Uzsākt uzņēmējdarbību Jelgavā, cik šī vide bija pateicīga tam? Vide ir tāda, kāda viņa ir. Vai tu tos spēles noteikumus pieņem vai nepieņem. Cilvēkam 24 stundas viņš izvēlās vai gaudot tās 24 stundas, vai vienkārši iet uz priekšu un darīt. Nebija tā, mūs galīgi negaidīja ar atklāstām rokām, es vairāk dabūju atklausīties to, ka mēs pilnīgi nenormāls un tas, kur konditorija šeit apkārt viss notiek. Kaut kādu nedēļu pirms atvēršanas man iekšēji bija ļoti smaga tāda šaubas un pat depresija, sēdēju mājās. Man atnāca pirmais rēķins par elektrību, kas bija ap 300 eiro, un es sāku reāli histēriski raudāt, jo man bija skaidrs, ka to vispār visu nevar izvilkt. Bet cik svarīgi, kad ir līdzcilvēki, kuri atbalsta tevi un kuri tic tavām idejām? Tas ir, man liekas, arī galvenais, jo izdomāt ideju nav liela māka. Mums katram galvā ir ļoti daudz idejas. Pateikt viņu skaļi jau ir pirmais drosmes punkts, un tad sarežģītākais ir izdzīvot to kritikas jūru, kas nāk pēc tam, ka tev nesanāk. Mums katram ir viedoklis, kāpēc tev nesanāks. Un visiem ir pieredze, visiem ir kāds draugs. Kur Jelgavā? Tad tev Rīgā jātais Jelgavā. Un tad ir svarīgi, lai ir kāds, kas pa tev stāv un krīt vienalga, kas. Es nebūtu nekas, ja man nebūtu aiz muguras vīrs, kurš vienkārši tajos brīžos, kad es krītu, viņš reāli, viņš reāli teica, viss notiks, nomierinies. Man nesanāca sasmērēt kūku, viņš kā ar špaktelēšanas prasmēm pat nāca man palīgā. Kas ir bijis vēl tāds sāpīgi liederīgais tavā pieredzē? Galvenais ir pie pirmās negatīvās pieredzes neuzlikt šo zīmogu visiem citiem tālākiem jauniem kontaktiem, jauniem cilvēkiem, jauniem sadarbības partneriem un spēt norobežot cilvēku, ka viņš nenāk pret tevi personīgi, bet viņam vienkārši varbūt ir kaut kas cits, kas nepatīk. Kas tavuprāt ir tāds lielākais ieguvums no tā, ka tu šobrīd pati esi uzņēmēja, ja tu salīdzini ar laiku, kad tu biji darba ņēmēja? Man ir brīvība pateikt nē, man ir brīvība, un man brīvība vienmēr laikam ir bijis vissvarīgākā. Jo, teiksim, vara vai nauda, tas nāk iet, tas tāds pilnīgi mazsvarīgi. Bet brīvība, ka tu spēj pateikt nē, ka tu vari atļauties neiet nevienam pret kaut kādu savu viedokli un iespēju darīt kaut ko jēdzīgu. Lai gan it kā liekas, kas tur, saldumi, tur tā, bet, kad tev cilvēks atnāk, viņš saka, šis ir garšīgākais eklērs, ko es esmu ēdis savā mūžā, vīrietis, 30 pāri gadi, man liekas, wow. Emocionālais atbalsts bija tavs vīrs, bet finansiāli tu izmantoji Altuma starta aizdevumu. Kāpēc tev vispār liekas, ka tur ir forša šāda iespēja piesaistīt Eiropas naudu? Es 15 gadus strādāju ar Eiropas projektiem, tādēļ es biju informēta par to, ka atbalsta iespējas ir. Un tas atbalsts reāli, tas, ka tev iedod aizdevumu, ko tev citu neiedod. Jo bankas tagad uz mani jau sāk skatīties uz kaut ko jēdzīgu, bet pirms tam neviens tev neņem vērā. Un es neteiktu, ka finansiāli ir šausmīgi super izdevīgi, ka tur Eiropa tev visu atmaksā, bet tas, ka tev ir kāds, kas vispār to naudu aizdod.
Vienalga pie kādiem procentiem, ja? Un kad tev, tas ir pirmais tāds ticības, tāda robeža šķirtne, ja tev tur notic, ka tev varētu aiziet. Pateicoties Altumam, mēs tikām pie ļoti labā aprīkojuma virtuvē, kas, man liekas, ir svarīgi. Kas būtu tavi ieteikumi citiem uzņēmējiem, ar ko tu teikt, kad ir jārēķinās un par to tiešām ir jāpadomā? Nevajag klausīties citos. Tas vienkārši ir, jo mazāk klausās citos, jo labāk cilvēki var ļoti, ļoti, ļoti daudz. Viss ir mūsu galvā un viss ir mūsu motivācijā. Un nemelo sev un nemelo citiem. Tā, dari godīgi. Jo tas arī atnāk viss atpakaļ. Biznes, es tiešām esmu pārliecināta un es esmu tā arī piegājusi, ka bizness nav šmaukšanās. Raidījums tapis sadarbībā ar Eiropas Savienību un Altum, naudu un atbalstu uzņēmējiem un biznesa uzsācējiem.